Re, viss ēters ir te! 6,3 miljoni eiro. Tāda ir naudas summa, kas pēc pozitīva lēmuma līdz šim atvēlēta iedzīvotājiem energoresursu cenu kāpumu kompensēšanai. Vairums atbalstā par sagādāto malku bez čeka. Šajā apkuras sezonā atbalsta izmaksās dažādu energoresursu cenu pieaugumu kompensācijai, un izmaksas būs vēl lielākas, jo visi pieteikumi vēl nav izskatīti. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Pieteikties atbalstam pašlaik var tās mājsaimniecības, kas apkurē izmanto granulas, briketes vai malku. Pieteikšanos atbalstam var veikt gan klātienē dodoties uz pašvaldībām, gan arī tiešsaistē. Dažādās pašvaldībās pieteikuma proporcija abiem veidiem ir atšķirīga. Ir pašvaldības, kur vairāk pieteikumu saņem klātienē, un citas, kur vairāk pieteikumu ir digitāli. Tukuma novadā šajā ziņā starp abiem veidiem ir vērojams līdzsvars. Gandrīz puses puse ir. E-pakalpojumos ir 49% iesniegumu, pārējie 51% ir klātieni. Tātad tie visi ir vai nu šeit pašvaldības klientu apkalpošanas centrā vai pagastu pārvalžu centros iesniegti. Elektronisko rīku e-pakalpojumi.lv, kurā var pieteikties atbalstam, uztur uzņēmums ZZ Dats. Kompānijā skaidro, ka no kopumā saņemtajiem 140 tūkstošiem pieteikumu pašvaldības izskatījušas 3/4. Kopējā summa, par kuru jau pieņemt lēmumu izmaksai, ir 6,3 miljonu eiro. Lielāko daļu no pieteiktās summas veido vienreizējs atbalsts – 60 eiro apmērā malkai bez čeka. Protams, tas arī tas pašlaik populārākais pieteikumu veids pašvaldībās. Pārpa 96% no visiem pieteikumiem, skaitlis tas ir nemaldos, bija 135 tūkstoši, pat nedaudz vairāk. Tukuma novadā pārliecinoši lielāko daļu no pieteikumiem veido tieši iesniegumu par malku bez čeka. Visi Latvijas televīzijas aptaujātie tukumnieki, kas apkurē izmanto malku, atbalstam jau pieteikušies. Tomēr domas par to, cik ļoti atbalsts palīdzēs, atšķiras. Lai paskatās, cik maksā viena krāva malkas un ko nozīmē 60 eiro. Tas ir plīti pakurināti, jā, ar tiem 70 eiro. Vairāk vai mazāk, nu tomēr kaut ko jau dod, jo nabagam, nabaga pensionāram 60 ir liela nauda tomēr. Nu, nezinu, es neesmu no tām, kas īpaši pieradūs, ka man kāds kaut ko dod. Tad faktiski nu kaut vai 60 eiro, bet nu kaut kas, jā? Nu, ka 60 paldies pa to pašu, bet ja neiedot arī nekādu vainu. Atbalstu šajā apkuras sezonā izmaksās arī centralizētās siltumapgādes klientiem, elektroenerģijas patērētājiem, kā arī dabasgāzes patērētājiem. Krišs Kairis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.